Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja, Jēzus Kristus. Šajā dienā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam Mateja evaņģēlija 5. Nodaļā, kur sākot ar 1. Pantu tā ir rakstīts. Redzēdams ļaužu pulku, Jēzus uzkāpa kalnā, un viņa mācekļi sapulcējās ap viņu. Un tad viņš sāka tos mācīt, sacīdams, laimīgi garā nabagie, jo viņiem pieder debesu valstība. Laimīgi apbēdinātie, jo viņus mierinās. Laimīgi lēnprātīgie, jo viņi mantos zemi. Laimīgi izsalkušie un izslāpušie pēc taisnības, jo Dievs viņiem pa pilnam to dos. Laimīgi žēlsirdīgie, jo Dievs būs viņiem žēlsirdīgs. Laimīgi sirdšķīstie, jo viņi Dievu redzēs. Laimīgi miera nesēji, jo viņi tiks saukti par Dieva bērniem. Laimīgi taisnības dēļ vajātie, jo viņiem pieder debesu valstība. Laimīgi jūs esat, ja jūs manis dēļ lamās un vajās un runās visu ļaunu par jums, priecājieties un gavilējiet, jūsu alga ir liela debesīs. Tāpat tie vajāja arī praviešus, kas bija pirms jums. Jūs esat zemes sāls, bet ja sāls kļūst nederīga, ar ko lai to padara sāļu, tā nedar vairs nekam, kā vien ārā izmešanai, lai cilvēki to samītu. Jūs esat pasaules gaisma. Pilsēta, kas atrodas kalnā, nevar būt apslēpta. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Un mēs Tevi lūdzam sūti savu garu pie katra no mums, ka mēs varam dzirdēt un saņemt to, ko Tu mums vēlies sacīt. Jo tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Bībeles tekstā nav neviena lieka vārda. Jo atšķirībā no mūsu laikmeta, kurā mēs dažkārt burtiski slīkstam vārdu plūdos, tolaik rakstīts vārds bija ļoti dārga un reta lieta. Katrs lieks vārds aizņemtu vietu un laiku, gan lasot, gan vēl vairāk ar roku šos tekstus pārakstot. Un tāpēc, ja mums tiek dotas kādas piezīmes vai norādes, tad tām visām teksta autoru izpratnē ir bijusi kāda īpaša jēga un nozīme, kāpēc tās ir dotas. Lūk, viena šāda piezīme ir atrodama arī Mateja evaņģēlija 5. Nodaļas sākumā, kuru nu pat dzirdējām. Tur mēs lasam kādu vienu īsu frāzi. Mēs lasam, ka Jēzus mērtiecīgi uzkāpa kalnā, lai tur varētu sacīt tos vārdus, kurus vēlākajos gadsimtos mēs pazīstam, kā viņa kalns prediķi. Jēzus uzkāpa kalnā, un viņa mācekļi kāpi līdz ar viņu, lai varētu šos vārdus dzirdēt. Un šī nelielā piebilde par kāpšanu kalnā, pirms mēs dzirdam kalna prediķi, ir nozīmīgāka nekā varbūt sākumā mums liekas. Jo runa nav tikai par simbolisku vecās derības notikumu atkārtošanu, ka šeit Jēzus tā kā otrs Mozus, kurš arī taču atceraties, reiz kāpa Sīnai kalnā, lai saņemtu Dieva atklāsmi 10 baušļus, ka šeit Jēzus mums izskaidro savu mācību. Bet runa ir par kaut ko daudz tuvāku mūsu ikdienas pieredzei. Jo redziet, mēs varētu sacīt, ka bez tā, ka mēs
uzkāpjam kalnā. Dažus vārdus nemaz nedrīkst sacīt, tāpēc, ka tie vienkārši zaudē vērtību un pat varbūt kļūst kaitīgi. Un dažus vārdus nemaz nevar sadzirdēt, jo tie mums liekas kā tāda absurda mīkla. Jā, jā. Ir vārdi, kurus nedrīkst teikt otram cilvēkam, ja abi, gan runātājs, gan klausītājs nav tam gatavi. Nu, labs piemērs ir situācija, kurā mēs, piemēram, cenšamies mierināt kādu cilvēku lielās bēdās. Ja mēs tā ātri un neuzmanīgi sacīsim, nebēdā, viss būs labi, ar šo jau nekas nav beidzies. Ja mēs to pateiksim ātrāk, nekā cilvēks ir gatavs dzirdēt, un vēl vairāk bez tā, ka mēs esam paši ieguvuši tiesības, ja tādrīkst teikt kaut ko tādu sacīt, ar to, ka mēs esam nostājušies līdzās šim cilvēkam, ar to, ka mēs paši esam garīgi izauguši. Tad šie mūsu vārdi, kaut arī formāli tie, protams, būs patiesi. Tie nesniegs nekādu mierinājumu, bet gluži otrādi. Tie kaitinās, tie liksies tukši, tie traucēs. Pateikt ar lūpām, cilvēka dzīve nebeidzas ar nāves robežu, to jau nav grūti. Teikums ir patiesis. Bet bez noteikta iekšēja procesa, nedz runātājs, nedz klausītājs šiem vārdiem netiek klāt. Tie ir pārāk augsti mūsu ikdienas apziņai un valodai. Līdz tiem ir nepieciešams nonākt. Tad un vienīgi tad tie kļūst jēgpilni. Līdz ar to kalns šajā gadījumā ir mainītas lietu uztveres, citādas apziņas, stāvoklis. Vietam šādu kāpšanu kalnā ir svarīgi nesajaukt arī ar, nu tā varētu sacīt, lidināšanos kaut kur gaisā, kur mēs nododamies tādai stihiskai iztēlē, vai vēl sliktāk esam kaut kā augstprātīgi iedomājušies, ka mēs visu jau zinām un spējam. Runa šeit nav par kādu izmainītu apziņas stāvokli, kur mēs vairs neuztveram lietas tādas, kādas tās ir. Bet kāpšana kalnā ir tāds ļoti rūpīgi izraudzīts simbols. Jo kāpjot kalnā, tev kājas paliek stingri uz zemes. Tur nenotiek nekāda atraušanās no realitātes vai realitātes noliekšana. Tu nenododies sapņiem vai māņiem. Un tomēr ar tevi notiek kaut kas ļoti būtisks. Kāpjot kalnā, tev paveras daudz plašāks, daudz tālāks skats uz to pasauli, kuras vidū tu esi. Lūk, cilvēkam ir nepieciešams, lai viņš dažus Bībeles vārdus varētu dzirdēt, vēl vairāk, lai viņš drīkstētu tā pa īstam par tiem runāt. Cilvēkam ir nepieciešams piedzīvot kādu iekšēju izaugsmi. Kalns ir šī kopskata, šīs vienotās dzīves kopainas, kopīgas dzīves garšas vieta. Dzīve izskatās vienā veidā, ja mēs pievēršamies tikai tās atsevišķajiem elementiem, un pavisam citādi tā ir ieraugām no attāluma, no augšienas, ja tādrīkst teikt. Šis plašākais skats, ja vien tas ir ieraudzīts, nevis tikai izdomāts iztēlē, visām lietām piešķir citu jēgu. Lietas ir ieraugamas un uztveramas savādāk. Un tieši šī atrašanās kalnā, grūta un mērtiecīga tiekšanās redzēt dzīves dziļākās kopsakarības, ir nepieciešams priekšnoteikums, lai mēs varētu jēgpilni sludināt un arī dziedinoši dzirdēt neparasto evaņģēliju vēsti. Un daudzreiz tā ir liela problēma. Evaņģēliju sludina tie, kas paši tajā nedzīvo, un to nejauši dzird tie, kas pa īstam nav gatavi klausīties. Un tad, protams, nekāda satikšanās nevar notikt.
Jo vēlreiz, pirms kalna sprediķis, ar visiem saviem neparastajiem aicinājumiem un vārdiem, piemēram, pagriez otru vaigu, ja tev sit vienā, vai nezūdieties nākamās dienas dēļ, jo jūsu debes tēvs zina, ko jums vajag. Pirms kalna sprediķis tiek sludināts, Jēzus vispirms sagatavo tam priekšnoteikumus. Un kalna sprediķa iesākums, kuru mēs dzirdējām, vispār ir tāds paradox, kura mērķis iespējams ir tieši tāds, nevis kaut kāda informācija, ko mums vajadzētu uzzināt, ka mēs sacītu, tagad mēs zinām, kas ir laimīgie cilvēki šajā pasaulē, vai tagad mēs zinām, kā nonākt līdz laimē. Bet šī kalna sprediķa ievada uzdevums ir tieši mūsu apziņas noskaņošana uz viena cita viļņa, uz tā viļņa, kurā tiek teikti un ir dzirdami arī visi tālākie vārdi. To, cik augsts ir tas kalns, kurā Jēzus mūs vada, norāda kaut vai tas, cik grūti mūsu valodā ir iztulkot pirmo vārdu Jēzus kalna sprediķī, grieķu valodā, kas skan makarioi. Bībeles tulkotāji mocās, meklēdami pareizo risinājumu, jo jebkurš mūsu parastās apziņas un uztveres vārds šajā kontekstā ir un liekas tāds dīvains un neatbilstošs. Piemēram, jūs dzirdējāt, jaunajā tulkojumā ir izvēlēts vārds laimīgi. Laimīgi ir garā nabagi. Laimīgi ir tie, kam bēdas. Laimīgi ir cilvēki, kuri šobrīd tiek vajāti. Un kad mēs to dzirdam, tas taču ir absolūts paradoks. Un mēs saprotam, ka te neiet runa par to laimes stāvokli, kādu mēs parasti iedomājamies un gaidam. Nabadzīgs cilvēks, raudošs cilvēks nevar būt laimīgs. Nu, tā ir jēdzienu pretruna. Tas ir absurds. Un tad, zinat, vecajā tulkojumā tika lietots cits vārds – svētīgi. Svētīgi ir garā nabagie, svētīgi ir tie, kam ir bēdas. Un tad, kad mēs to dzirdam, mums it kā kaut kas ir skaidrāks, bet tieši tad mēs pazaudējam to prieku, jā, to neparasto labo stāvokli, kuru Jēzus šiem cilvēkiem piedēvē, tad, kad viņš saka šo vārdu makarioi. Viņš nerunā par to, ka te ir kādi nomākti, drūmi, cietēji, kuri ir svētīgi, nu tādā nozīmē, ka kaut kad nākotnē viņi saņems kompensāciju par visām savām bēdām. Jēzus runā par tagadni. Iedomājieties, viņš runā par to, ka tavā dzīvē tev var būt ļoti drūms periods, ļoti grūts periods, un reizē tu esi svētīgs. Un ne tikai tādā nozīmē, ka reiz būs labāk, bet tādā nozīmē, ka tu vari sacīt, tas viss man nāk par labu, jau tagad. Kā lai mēs tiekam klāt pie šādiem vārdiem? Kā lai mēs saprotam, ko viņš ar to grib pateikt? Redziet, no ierastās apziņas stāvokļa šīs lietas nevar īsti aptvert, jo tās atrodas it kā vienlaikus divās pretējās mūsu dzīves pieredzes vietās. Kur no vienas puses mums ir bēdas, un no otras puses mēs sakam, mēs esam laimīgi, mēs esam svētīgi. Tāpēc šie vārdi spiež mūs kāpt kalnā, lai kopā ar Jēzu dzirdētu kādu pilnīgi jaunu skaidrojumu par to, kas mēs esam un ko nozīmē mūsu dzīve. Jūs esat zemes sāls, Jēzus turpina. Jūs esat pasaules gaišums. Pilsēta, kas ir kalnā, nevar palikt apslēpt. Iedomājieties, viņš saka, mēs esam, tie, kas mēs šeit esam, mēs esam zemes sāls. Mēs esam pasaules gaisma. Nu, kā lai mēs to saprotam? Nu, vienīgais veids, kā mēs pa vecam varētu šos vārdus saprast, ir, ka mēs varētu saslimt ar tādu zinām iedomību un augstprātību, un tad patiešām sajusties vienā brīdī, ka mēs esam pasaules gaisma.
gaiši cilvēki. Un tā nebūtu joka lieta, vai ne, ja mēs sāktu tā domāt. Tā par sevi domāt nozīmētu atrasties dziļā tumsā, vai ne? Bet kā tad tur paliek ar to gaismu? Bet Jēzus saka, jūs esat. Jūs esat. Jūs esat kaut kas ļoti svarīgs, ļoti īpašs un nozīmīgs. Jūs esat nepieciešami, un jums ir dots ārkārtīgi liels uzdevums. Jā, visas pasaules mērogā un kontekstā. Neatkarīgi no profesijas, no dzimuma, no vecuma, ik viens cilvēks, kas dzird šos Jēzus vārdus, atbilst to adresātam. Jūs esat. Kā tas ir iespējams? Un kā mēs varam nonākt līdz tam, ka šie vārdi mūs aizsniedz? Mēs pat varbūt nojaušam, ka tie tiešām ir patiesi. Mēs tā kā satveram, ka tajos ir kaut kāda patiesība un ļoti gribētos, lai tā nepaliek ārpusē mūsu ausīs vai prātā, kurš vienkārši mehāniski to visu atceras un uztver. Tik ļoti gribētos šos vārdus piedzīvot. Un tā atklāt savas dzīves dziļāko jēgu. Sajust, ka mēs patiešām esam laimīgi, neskatoties uz visu traģisko un grūto, kas mūsu dzīvēs ir noticis un notiek. Bet ir vēl viena problēma. Skaidrojumi par to, ko šie vārdi nozīmē, arī mums īsti nelīdz. Nu, mēs varētu tagad mēģināt izskaidrot, kādā nozīmē šie vārdi ir jāsaprot. Bet redziet, ja mēs patiešām tos tagad saprastu, kāds mums tos izskaidrot tā, ka šie vārdi kļūst pavisam vienkārši saprotam. Ja kāds mums tos izskaidrotu bez tā, ka mēs esam uzkāpuši kalnā, tad tas nozīmē tikai vienu lietu, ka šis skaidrotājs ir kaut kā pamanījies novilkt lejā šos Jēzus vārdus. To ir ļoti svarīgi ievērot. Ir tikai divas iespējas. Vai nu mēs paceļamies kopā ar Jēzu kalnā un tur dzirdam to, ko viņš mums saka, vai arī mēs novalkam lejā Jēzus vārdus tur, kur mēs esam, un tad mēs sakam, aha, tagad es to saprotu, un tieši tāpēc, ka mēs esam sapratuši, mēs varam mierīgi dzīvot tālāk pa vecam. Ko mums iesākt? Un tā mēs neizbēgam nonākam pie šīs tēmas, kuru Mata evaņģēlijas ir tik meistarīgi gribējis mums parādīt. Ar šo vienu piebildi. Pirms tu klausies šos vārdus, tev jākāp kalnā. Šos vārdus ir iespējams sludināt un dzirdēt tikai tad, ja cilvēks lieto visus savas dvēseles spēkus un ir gatavs piedalīties šajā dievišķajā sarunā ar visu savu būtību. Pie tam tas kalns, par kuru evaņģēlijas runā, jau neatrodas ārpus mums, Jēzus taču skaidri sacīja, jūs esat pilsēta kalnā. Tad kur un kā mums to meklēt? Un man liekas, te svarīgākais atslēgas vārds jau tika pieminēts. Tas ir kopskats. Stāvot augstu kalnā, mēs redzam tālu. Mēs, piemēram, redzam, kā tur lejā pa līkumainu ceļu brauc mašīna. Šoferis tur lejā cītīgi stūrē, mašīnas motors rūc, viņam ceļš liekas visai garš, prasa daudz uzmanības. Viņš tur ir iekšā tajā procesā. Bet mēs, kas stāvam kalnā, mēs redzam visu viņa ceļu kopumā. Un no šī kalna liekas, ka mašīna pārvietojas pavisam lēni un ir tik skaidri redzams, no kurienes tā brauc un kurp tā dodas, kas ir tie līkumi, kas to sagaida. Līdzīgi tas ir ar cilvēka dzīvi. Redziet, esot ikdienā, mēs kādreiz tik ļoti ieejam iekšā šajā ikdienā, cīnoties tur ar kārtējo līkumu, kurā jāizgriež, kur mēs mēģinam izvairīties no kārtējās bedres, kas tur nāk mums priekšā. Tik ļoti mēs esam tajā iekšā.
ka, protams, neko citu vairs īsti neredzam. Bet kāpt kalnā tas nozīmē apzināti mācīties savā dzīvē atrast tos brīžus un laikus, kad mēs nedaram neko citu, bet vispirms, nu, ja tā drīkst sacīt kopā ar Jēzu, viņa vadībā, viņa iedvesmā, mēs mācamies paskatīties uz savu dzīvi, it kā no malas. Es gribētu piebilst, bez fantāzijām mums nav šajā brīdī jāsāk fantazēt, taisn otrādi. Jāmēģina būt ar maksimāli skaidru apziņu un skatu. Bet tas, ko mēs mācamies darīt, ir, mēs paskatamies uz savu dzīvi kā uz vienotu procesu, kurā pilnīgi nekas nenotiek nejauši, kur visas lietas ir tādas, caur kurām mēs mācamies un veidojamies. Redziet, tad, kad mēs esam iekšā, tur to procesu vidū, mūsu uzmanība ir pievērsta ārējai pasaulē. Mēs par katru cenu mēģinam izdzīvot, mēs mēģinam saprast, kas mums ir jādara. Bet atrasties kalnā nozīmē ieraudzīt sevi pašu, tā visa vidū. Mācīties saprast nevis tik daudz, ko es varu darīt ar savu dzīvi un kas man ir jādara, bet paskatīties uz to, ko mana dzīve dara ar mani. Kur tad tas līkumainais ceļš mani ved? Un ja jums liekas, ka tas ir neiespējami, tad jūs neesat vientuļi. Jo arī Jēzus mācekļi jau paši no sevis tajā kalnā neuzkāpa. Mēs lasam nevis, ka viņi uzkāpa kalnā un tad Jēzus gāja viņiem līdzi. Mēs lasam, Jēzus uzkāpa un tad viņš ņēma savus mācekļus sev līdzi un tur viņš viņiem varēja parādīt un iemācīt to, ko citādi nevarētu. Tāpat tas ir ar mums. Ja mēs gribēsim paši kaut ko īpašu tagad ar savu apziņu izdarīt, tā vienmēr būs samākslot lieta. Bet tas, ko mēs varam, ir, mēs varam pulcēties ap Jēzu un pajautāt viņam, kas notiek ar manu dzīvi. Kurp ved tas ceļš, uz kur es esmu? Tas nozīmē uz mirkli it kā aizmirst par sevi, it kā uz mirkli pamest sevi un patiešām iet viņam līdz. Un tad es ieraugu, ka mana dzīve ir Dieva darbs pie manis. Ka mana dzīve ir laiks, kurā es mācos to, kas es patiesībā esmu. Es dzīvoju, lai kaut ko ļoti būtisku piedzīvotu. Es dzīvoju, jo tikai lēnām, kā caur šo līkumaino ceļu kalna pakājē, man atklājas tas, kas es patiesībā esmu. Jēzu, māci man to ieraudzīt. Jēzu, palīdz man visu pirms ieraudzīt tavus ceļus, lai es kāpju kalnā un lai es redzu, jo tikai tur es dzirdu tavus vārdus. Un sāku to saprast. Un šie kalnas prediķa pirmie vārdi, starp citu, lai mums ir kā tāds vingrinājums. Tas ir lielisks lakmus papīrīts, iespējams viens no labākajiem tekstiem visā jaunajā derībā šim nolūkam. Tad, kad mēs lasam šos vārdus, tie brīnišķīgi parāda, cik tad mēs esam vai neesam spējuši šobrīd iet Jēzum līdzi, uzkāptai kalnā. Es jūs no visas sirds aicinu, atrodiet laiku, tad, kad jums netraucē tie ārējie notikumi tik ļoti, kad jūs varat tiešām maķinīt palaist vaļā to savas dzīves stūri. Un mazlietiņi, lēnā, mierīgi, vēlreiz šos vārdus pārlasīt. Mateja evaņģēlī 5. Nodaļa. Un jūs piedzīvosiet, sākumā tie liksies iespējams nesaprotami. Tad mēs lūksim Jēzu, lai viņš mūs paņem līdzi. Mēs kāpsim augšup.
Mēs jautāsim, kas ir tas mērogs, no kura Jēzus runā? Kas ir tas lielais mērogs, kurā viņš grib iemācīt man redzēt savu dzīvi? Un jūs piedzīvosiet, ka sākumā neskaidrie vārdi sāks pamazām atvērties. Ar katru soli tiek kļūst dzīvāki un saprotamāki. Un tad pienāks brīdis, kad mēs būsim iegājuši vienā patiesā sarunā. Tur kalna virsotnē. Tur, kur Jēzus uz mums runā vēl ar vienu, kur skan šie dzīvības vārdi, kur tiek atklāti noslēpumi, kur beidzot lietas kļūst piedzīvojamas. Vienīgais, kas ir vajadzīgs, ir šis laiks, šī gatavība solīt pa solītim kāpt augšup, kopā ar Kristu, lai dzirdētu to, ko citādi dzirdēt mēs nespējam. Amen.